Lai mums ir žēlastība un miers no Dieva mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Mēs šodien uzklausīsim un pārdomāsim Dievu vārdus no Mateja evaņģēlija 13. nodaļas. Jēzus runāja līdzībās teikdams: Redzi, Sējējs izgāja sēklu. Viņam sējot Cita sēkla krita ceļmalā, un putni nāca un to apēda. Cita krita akmenājā, kur tai nebija daudz zemes. Tā tūlīt uzdīga, tādēļ, ka tā nebija dziļi zemē. Bet, kad saule uzlēca un dedzināja, tā nokalta, tādēļ, ka tai nebija sakne. Cita sēkla krita starp ērkšķiem, un ērkšķi izauga un to nomāca. Bet cita sēkla krita labā zemē un nesa augļus, cita 100-kārtīgus, cita 60-kārtīgus, cita 30-kārtīgus. Lūksim Dievu. Mīļotais debes Tēvs, mēs Tev lūdzamies, svētī mūs Tavu vārdu patiesībā, jo Tavu vārdu ir mūžīgās dzīvības vārdu. Āmen. Šodien mēs mācāmies par Dievu vārdu. Tas mums norāda to, kā Dieva vārds mums ir cītīgi jāuzņem savā dzīvē. Un tas ir saskaņā arī to laiku, kāds ir Latvijas, ka jau tiek jāapstādītiem visiem dārziem, jābūt jau iesētām sēklām. Protams, ir vēsāks laiks un ne visi ir iedēstījuši visu, bet mēs visi esam lielākā daļa no mums ir kādreiz piedalījušies kādos lauku vai dārzu darbos. Cik no jums ir piedalījušies stādīšanas darbos? Es, piemēram, esmu piedalījies. Cik no jums ir stādījuši kaut ko? Pacelt roku augšā. Diezgan daudz ir stādījuši, jā? Vai tas nav īpatnēji, kad tu iesēji kaut ko, vai tas būtu kartupelis, vai tas būtu kāds grauds, no tā izaug liels augs. Un otrs ir tas jocīgākais, ka tur nevis 2 vai 3 ir tie augļi, kas nāk klāt, bet vairāk kā 2 un 3. Tas, par ko Jēzus saka, vairāk kārtīgi ražināt parasti. Kā jūs domājat, vai kviešu grauds ir tas, kas vairāk nes ražas, vai tas ir ābeles grauds, kas vairāk nes ražas? Domā, ka kvieši vairāk dod. Cik uz viena stiebriņa kvieši ir? 30 kaut kur nedaudz vairāk. Cik āboli ābelē? Daudz. To es speciāli, lai mēs smadzenes patrenētu. To es tikai tā, lai mēs iesildamies, sākam uzmanību pievērst, jā. Protams, ka neies runa par ābelēm. Tātad mēs šodien mācīsimies šo līdzību izprast, un mēs mācīsimies arī savu dzīvi labot saskaņā ar šiem vārdiem. Tātad saprast, ko Jēzus mums mācīja. Tātad katrs mēs zinām, ka, lai izveidotu dārzu, ir nepieciešama kaut kāda instrumenta un kaut kāda darba. Parasti instrumenti, lai būtu vieglāk mazo dārziņu uztaisīt, ir laupsta, pat uz balkona vai laupsniņu. Jo zeme palikusi ir cieta, viņa ir jārok, jāiradina, jāskalda ar lāpstu. Īpaši, ja nezāles ieaugušas, ka nevis ar radēšanu jāsāk, bet nezāles taču vispirms ar rakšanu sāk. Pēc tam sāk skaldīt zemi mazākos gabalos un tad sāk kurināt no nezālēm ārā. Tad, lai sagatavotu dārzu, vispirms viņš ir jāuzrok. Tāda milzu lāpsta, tas ir ārpus. Ārpus tā liela lāpsta, kas dara tieši to pašu, ko mēs ar lāpstām. Tad mums ir vajadzīgs grābeklis, ar kuru mēs vēl mazākos gabaliņos saskaldam akmeņus, zarus visādus netīrus, novācam nost, un arī lielās nezāļu pīkas izņemam ārā, un tad paliek mazāk nezāles jau, ko rokām rabēt. Un tad mums ir kaklis, jo tad, kad jau sāk augt, tad mēs redzam, ka nezāles pa priekšu aug. Un ja cilvēks māk ar kaklīti strādāt, viņš to lielo vairumu nezāļu var nokaplēt
tīra labi nost, un tad ar rokām paliek mazāk krāt ārā. Tad mums ir instrumenti, ar ko mums dārzu veidot. Protams, mums bez šiem instrumentiem ir vajadzīgs arī ūdens. Un, protams, mums vajadzīga ir augsne. Mēs mājas podos izvēlamies labu augsni, ejam uz veikalu pirkt dārgu. Es atceros, kā mans tēvs iesāka manas ģimenes mazdārziņu. Viņam bija 5 centimetri augsne uz dolomīta akmeņiem. Tā padomu senībā viņiem iedalīja 600 kvadrātmetrus zemes. Un tā ir tā, ko Jēzus sauc par akmenājā zemi, kurā ātri uzauga viss. Tāpēc, ka saule sasilda šo plāno zemi ļoti ātri. Bet tur arī viss nokalst vasarā, jo tikai 5 centimetri ir un tur ūdens neturās vienkārši. Viņš ātri iztlaiko. Augsnes biezums ir arī svarīgs, lai saule neiztlaicētu šo ūdeni, kas ir saknēm vajadzīgs ātri. Un lūk, lai šo te zemi iekopt, vajadzēja laust šo dolomītu. Tos akmeņus lasīt ārā. Vest papildus zemi, uzlabot viņu. Un bieži vien tā bija kūdra, kur bija skāba. Tur vajadzēja kaļķi likt klāt, un tad pirka melnu zemi, tik krāja un krāja, kamēr beidzot izauga normāla zeme, ka jau var durt 2 lāstu biezumā iekšā. Tad tur kaut kas arī auga. Tad akmenājs, tas ir parasti, kas nekopta zeme apkārt, un ja ir augalīga zeme, bet nekopta, tur nezāles ir pa pilnām. Un arī zeme, kurā ir ceļmalā, laukā atrodās. Jēzus, piemēram, minēja par ceļmalu, un šī ceļmala var būt gan kāds normāls ceļš, kur pārvietojās cilvēki. Bet parasti tur nesēja sējēji nekad iekšā. Bet ir tādi kājceļi, lai šķērsotu lauku, tad tiek speciāli izmīdīti. Tā kā mums ir taciņas ziloņtakas, jūs zināt, Zālienos, Rīgā ir daudz ziloņtaku. Mēs zinām, kas ir ziloņtaks, to, ko gāja pašu izmīdi, bez pilsētas atļaus. Un jo biežāk viņi mīda, jo viņi tāda plakanāka ir. Un tad, kad tur sēklu met virsū, viņi neiekrīt iekšā un nenoslēpjas. Un putni tūlīt pamana, ka zāle, kas ir sēta uz tādas taciņas, viņa palikusi virspusē un tūlīt atnāk viņas saknābā. Tā ir diezgan arī pazīstama aina, zālietu kopšanas aina. Kā piemēram, esmu Jūrmalā redzējis un Rīgā. Zemi nepietiekama apstrādā, pa virsu pavēr bišķi zālīti. Viņi tā arī neiekrīt dziļi zemē iekšā. Tūlīt ir baloži un zvirguļi klāt, kas visu apēda. Un brīnums pienāk rudens un zāle nav izaugusi. Tad tur nekāda brīnuma nav. Vienkārši rūpīgāk vajadzēja dēstīt iekšā to zāli, tad arī viņi izaugt. Zemē iekšā grauds ir jāliek, nevis pa virsu jānodāva. Lūk, arī par akmenājiem ir tieši tāpatās. Es jau zinu, ka cilvēki parasti nesēja uz akmenes virsū, viņi jau zina, ka kā tur labi nesanāks. Tas pie tā īsu brīdi pavasarī ātri viņi uziet. Vasaru nepārdzīvo nekas, ne puķītes, ne zālīti nevar pārdzīvot akmenāju. Mēs parasti sākam ar lasīšanu. Bet Bībelē ir raksta, ka Sējējs sēja visādās vietās iekšā. Un pat ērkšķos. Mēs nekad nesētu nezāļainā lokā. Tomēr mēs kaut ko par labu augsni zinām. Ja mēs redzam, kad ir ūsnes un vārpatas, mēs vispirms ķeramies pie viņu izraušanas. Bet Jēzus šeit nebija domājis, ka speciāli ērkšķos kritīs iekšā. Ziniet, kas pa lietu? Kā ērkšķiem viņam arī ir savas sēkliņas un savas saknītes. Un viņi ir tik ļoti dzīvelīgi, tik ļoti dzīvīgi, ka viņiem pietiek saknes gabaliņam vai zara gabaliņam būt zemē, lai viņš sāktu dzilums cītāt. Viņš to dara ļoti ātri. Kviešu graudi nespēja tik ātri izdzīt savus asnus, kā to dara šīs nezāles. Viņi apsteidz un salako, sakuplo un apsedz ar saviem zaļumiem,
apsedz šos kviešu aslus, un viņiem nav pietiekams saules gaismas. Viņiem nav pietiekama mitruma vairāk. Viņiem nav pietiekams arī šis zemes barības vielas. Tāpēc viss pietrūkst priekš augšanas. Un tādā mīkulīgā stāvoklī atrodas šie kviešu graudi. Un, protams, ir labā zeme, kur ir kāds ļoti parūpējies un cītīgi viņu ir racis, kultivējis, tātad grābekli, grāvis visu lieko ārā, izlasījis, padarījis viņu par mīkstu, mēslojis viņu, ūdeņojis viņu ir un iesējis šo sēklu pareizi. Protams, ka no turienes mēs sagaidām ražu. Un mēs arī saprotam, protams, ka, lai būtu raža, viņi noteiktos laikos ir ar ūdeni jālaista. Mēs nevaram apgalvot, ka vienreiz pie iesēšanas aplējam ar ūdeni, tad audz. Tad tā ir jau laimes spēle pat Latvijā. Bet tādā zemē, kur Jēzus dzīvoja, laistīšana dažkārt bija ļoti nozīmīga, ja tur neuzlija lietus. Vajadzīgā laikā visa raža nokalta. Tad mēs apmēram saprotam, ka, lai laicīgā dārzā būtu panākumi, ir kaut kas jāiegulda iekšā. Un mēs, protams, no šī dārza gaidām nevis skaistu izskatu beigās, bet gaidām lielu ražu. Jo, ja varētu arī iztikt bez nezāļu raušanas un būt liela raža, mēs noteikti neveltītu laiku nezāļu izravēšanai. Nebūtu jau jēgas pat. Ja nezāles aizskavētu tikai maz drusciņu šo augu augšanu, tikai pat 10% mazākas ražas būtu. Vai būtu jēga mocīties, cīnīties ar nezālēm? Nē, nebūtu jēgas. Tātad mēs noprotam, ka Jēzus piemin šo arī grauda augšanu nezālēs. Tas ir ļoti būtiski gan dārza audzēšanā, gan vēl jau vairāk, kad mēs saprotam Jēzus līdzības skaidrojumu, ko viņš pats saka. Kad sēkla, ko sējējs sēja, ir Dieva vārds, un pats Jēzus Kristus ir šis sējējs. Un kad viņš atrodas cilvēku vidū un māca Dieva vārdus, tad cilvēki ir šīs dažādās augsnes. Viena cilvēki ir, kas klausās Dieva vārdus, piemēram, viņi nāk uz dievkalpojumus, prediķi, citi savukārt lasa Bībeli, bet viņi nemaz nemēģina to saprast. Viņiem tas ir vai nu tradīcija, vai viņu domas kaut kur citur, bet viņi necenšas saprast, ko šie Dieva vārdi nozīmē. Redzi, tad, kad mēs nesaprotam, mēs bieži vien arī neticam šiem Dieva vārdiem. Bieži vien mēs neticam. Mums vajag saprast šos Dieva vārdus. Kāds, piemēram, saka, bet visu par Dievu jau nevar saprast. Visu par Dievu arī nevajag saprast. Pietiek ar to, kas rakstīts ir Bībelē. Tas jau pietiekami daudz ir. Un Jēzus jau arī citu neko nerunāja. Tā tikai to pašu Dievu vārdu. Viņš saka, mani vārdi nav manis paša, bet tā, kas mani sūtīs. Tātad, ja mēs lasām Bībeli, jauno derību, un lasām Jēzus vārdus, tas ir it kā mēs klausītos viņu. Un tad kā es atbildēšu šiem Jēzus vārdiem? Vai gribēšu saprast viņu? Vai gribēšu saprast, ko Jēzus māca? Ja es nesaprotu, vai es vaicāšu šo skaidrojumu draudzes mācītāju? Ja mēs to atliekam uz citu laiku, vai arī mums tas ir vienaldzīgi, tad Jēzus saka, nāk ļaunais, Sātans. Viņš no atmiņas mums atņem šo vārdu.
Mēs noteikti nekādus Dievam patīkamus augļus savā dzīvē neradīsim. Jo tas vārds ir prom no mums. Ja ir sēkla, tad būs augļi. Ja sēkla ir paņemta prom, nebūs nevienā dārziņā augļi. Tāpat, ja Dieva vārds nebūs mūsu sirdīs, arī nekas labs mūsu dzīvē neizaugs. Nākamais viņš runā par akmenājā. Tie ir cilvēki, kas sākumā ļoti priecīgi tic Jēzu. Bet kā jau visiem cilvēkiem rodās vienmēr problēmas. Vēl sliktāk ir tad, kad Jēzus dēļ šīs problēmas notiek. Kāds cilvēks saka, tu Jēzu tici, tu vēl tai tumsonīgajā viduslaiku baznīcā esi. Kas tu esi muļķis, kad domā, ka Dievs ir? Un apņirgāties pa cilvēku. Un cilvēks to nevar izturēt. Un nolēma vairāk nekad ar Jēzu darīšanas, ka viņam nebūs. Tad viņš no Jēzus atkāpjās. Tad ir tādi cilvēki, kas ir līdzīgi kā ērkšķēnā augsme. Viņi arī labprāt Dievu vārdu dzird un klausās, bet viņiem viņu dzīvē ir daudz raizes. Tad dažādi pārbaudījumi rada viņiem raizes. Bet ne tikai pārbaudījumi Jēzus dēļ, bet dažādas dzīves grūtības. Kādas viņas var būt problēma ar veselību, problēmas ar tuviniekiem, problēmas darbā, problēmas ar algu, problēmas ar mantu iegādi. Un tad mēs ļoti raizējamies. Mūsu domas visu laiku ir par to, kā to visu dabūt, kas mums nav. Dažreiz tas ir pamatoti, jo mums gribams ēst. Arī jāģērbs mums ir, kaut kur jādzīvo. Priekš tā ir vajadzīgs darbs ar pietiekošu samaksu vai arī pensiju pietiekami lielu. Ko lai dara, kad nav tā visa? Kā lai nedomā par to, ja var būt uz ielas? Tāpēc, ka nespēja samaksāt. Tad raizēm jums ir pamats, un Jēzus arī sacīja, kas tad ir jādara. Tad tā raizēšanās ir jāmet projām. Vajag paraudzīties uz putniem, kas lido apkārt, uz puķiem, kas zied, un saprast, ka mēs Dievam esam daudz vērtīgāki par viņiem. Bet putni ir pēduši, puķis ir apģērbts. Debes Tēvs, viņš saka arī par jums domā. Viņš zina, ka jums visa tā vajag. Bet ir cilvēki, kas tieši pievērsuši tik daudz tam uzmanību, viņi sāk aizmirst, ka viņiem ir jānāk uz dievkalpojumu. Viņš, piemēram, sāk raizēties, vai paspējas iedēstīt savu dārzeņu, kur izaugsmē burkāni, tomāti, redīs, gurķi. Viņš domā par puķēm, kurus katru reizi ir jāplaist un jāgriež un jāizveido. Bet viņš ir aizmirsis to, ka Jēzus māca ne jau par dārza kopību, viņš māca par mūžīgo dzīvību. Ka mums ir vajadzīgs garīgs, tātad avots, un tā ir Dieva vārda iedarbība mūsu dzīvē. Viņš salīdzina, ka Dieva vārds ir tā kā sēkla, kas tiek iesēts mūsu prātos, mūsu sirdīs. Gan prāts, gan sirds kopā savienot ir iesaistīti. Apostols Pāvils saka, kādai jābūt kristiešu dzīvei. Nepadodieties neprātam. Neprāts nozīmē, ka cilvēks izslēdz ārā no savas dzīves savu prātu. Un sāk darīt dīvainas lietas. Viņš aizmirst to, kas ir labs un ļauns. Viņš šaudās šurpu turpu, meklēdams, kas ir izdevīgs viņam. Tā vismaz viņš domā. Un prāta galīgi nav. Un tad viņš arī var nodoties arī kādreiz arī grēkiem. Jo, kad prāta nav, tad viss kas var sanākt. Bet apostols Pāvils māca un saka, centieties saprast, kāda ir Dieva jūsu kunga griba.
mēs dzirdam šos vārdus, kā labā zeme, jo tālāk neko pa labo zemi, ir tie cilvēki, kas klausās un saprot, vai vismaz cenšas saprast. Un ja viņi cenšas, viņiem noteikti atradīsies kāds, kas viņus mācīs, un viņi sapratīs. Un šāds cilvēks ne tikai vienkārši sapratis, viņš arī to pieņem. Viņš to pieņem. Un pastāstīšu, kāda ir liela starpība starp saprašanu un pieņemšanu. Ir cilvēki, kas nāk uz kristību un iesvētību mācībām baznīcā. Viņi grib, piemēram, laulāties vai nokristīt savus bērnus. Dievu viņi nekad nav pazinuši, bet ir dzirdējuši, ka Dievs ir. Viņi saka, mēs nesakām, ka Dieva nav. Mēs vienkārši dzīvē bijām aizņemti. Man šķiet, ka viņi ir līdzīgi tai ērkšķēnai augsnē, kaut ko par Dievu ir dzirdējuši. Viņa visādas dzīves lietas ir svarīgākas par Dievu. Bet te viņiem beidzot ir svarīgs kaut kas, kādēļ viņi ir atnākuši uz baznīcu un sāk klausīties Dieva vārdus. Viņi klausās paušļus, viņi uzzina, ka Bībelē ir rakstīts, ka cilvēki ir grēcinieki, ka viņi dzīvo pasaulē bez Dieva sava grēka dēļ, un ka viņiem nav plānotā mūžīgā dzīvība, bet drīzāk mūžīga elle savu grēku dēļ. Tad viņš šīs mācībās uzzina, ka mūsu debes Tēvs ir mūsu dēļ sūtījis pestītāju Jēzu. Jo kā apostols Pēters teica, ka viņš ir šķīstījis no grēkiem mūs, tad viņš pie krusta mirdams ir notīrījis mūs no grēku vainām. Lūk, šādā veidā mēs to mācām un sludinām, un tad notiek dīvainības notiek šo cilvēku vidū. Ir vieni, kas notic, un viņi saprot, ko mēs stāstām, ko mēs pasludinām. Un viņi kļūst ticīgi uz Jēzu. Ir kādi, kas to ļoti labi saprot, un to arī apliecina, ka saprot par savām atbildēm un tā tālāk. Bet tad, kad nāk laiks, ka viņam būtu jānāk uz nākamo dievkalpojumu pēc iesvētībām, viņu vairs nekad nav. Tā ir pēdējā reize, kad viņi bija baznīcā. Tas norāda, ka viņi ir sapratuši kristiešu mācību, bet nav pieņēmuši Jēzu Kristu par savu kungu. Tātad viena lieta ir saprast šo mācību, un otra lieta ticēt, ka tā ir patiesība. Tātad, ja viņi netic, ka tā ir patiesība, viņi izklāsta to, ka viņi saprot, bet ticības šai mācībai nav. Un tāpēc viņi nekad vairāk nenāk uz baznīcu. Es šeit nedomāju kristību brīdi, kad viņi atnāk, lai nokristītu savu bērnu vai salauztos. Es runāju par to, ka svētdienas dievkalpojumos un dažreiz arī pat Ziemassvētku dievkalpojumos viņi arī neierodās. Tātad viņi ir ierakstīti uz draudzes locekļu sarakstā, bet viņi vairs nav. Lūk, kāda ir atšķirība starp šo zināšanu, saprašanu un šo pieņemšanu šo vārdu. Tātad mēs pieņemam ne tikai šos vārdus, bet arī šo vārdu autoru Jēzu Kristu. Nu, lūk, tātad laba augsti ir tie cilvēki, kuri dzird, tic šiem vārdiem un saprot viņus. Viņu dzīvi Dieva vārdi maina. Viņi sāk pārdomāt savu uzvedību. Viņi sāk pārdomāt savus vārdus.
izstāstīšu jums ļoti interesantu momentu par to, kā Dieva vārdi ir jūsu, mani mīļie Jēzu Kristu ir mainījuši. Un izstāstīšu to jums īpatnēju momentu. Tas ir par ārēju uzdību. Es nezinu, vai iekšpusē ir mainījuši, bet es zinu par to ārēju. Atceros, ka mums bija pirmie sadraudzības vakari. Sen, 96., 97., 98. gadā. Šeit vienmēr sadraudzībā bija ļoti jautri visi, un vīrieši, un dažkārt arī sievietes. Mēs bijām jauni kristieši tajā laikā. Un es atceros, ka viens teica, vai mēs nevaram tādu mazu šnabītu atnest un tā iedzert, jā, un visi teica, jā, būtu labi iedzert, jā. Tā bija. Tagad pagājuši daudzi gadi. Un Dieva vārds ir mainījis pamazām. Un tad par to neviens nerunā vairāk. Un negrib atcerēties nemazam par to, ko runāja. Kāpēc? Dieva vārds bija iesēts jūsu sirdīs iekšā. Un viņš auga un izmainīja jūs. Un jūs to nepamanījāt. Bet tā tas notika. Tad es atceros, kad bija pirmie apsveikumi dzimšanas dienās, viņi bieži vien bija ņemti no dažādiem kalendāru pantiņiem. Visi bija jautri dzimšanas dienu apsveikumi, tā kā jau to pagānu dara. Laikiem ejot, pamazām viens, otrs, trešais, kas raksta apsveikumus, sāk jau rakstīt Dieva vārdus, sāka meklēt, atrast. Un skatos, arī tas ir mainījies. Jūs saprotiet, ja? Tātad Dieva vārds mums mainījis ir kaut kur. Agrāk mēs domājam, ka debesīs nonāksim tāpēc, ka dievkalpojumu apmeklējam. Tagad mēs zinām tāpēc, ka Jēzus par mums miris un augšā cēlies. Mums sāk mainīties mūsu dzīves uzskati pamazām. Bet tos uzreiz nenotiek. Tas ir tāpat kā sēkla. Neizaug vienā dienā tā, hop, un graudi jau. Dieva vārds saules, bet iet vēlāk. Lūkas evaņģēlijā Jēzus piemir vēl vienu vārdu. Šie cilvēki nes augļus ar pacietību. Viņi redz arī bieži vien, ka viņiem nav šo augļu. Un tad tu vari kļūt nepacietīgs. Tad tu vari vainot Dievu vai sevi vai kādus tuviniekus, kas tev neļauj kļūt labākam. Bet ja tu nes ar pacietību, tad tu saproti, ka Dieva vārds maina tevi. Bet tas nenotiek vienas dienas laikā. Kad viņš tev tiek iesēts, tad pirmajā dienā labākajā gadījumā tu sapratīsi problēmu, kuru viņš tev uzrādīs, vai mērķi, kas ir jāsasniedz, vai mācību, kurai jātic. Bet tas nebūs tā, ka tu šodien uzreiz sāksi darīt, sāksi veidot savu dzīvi uz jauniem pamatiem un tā tālāk. Šis Dieva vārds, viņš izaug. Viņš nobriest. Un tas notiek pamazām, un pienāk brīdis, kad augļi parādās. Un tad tie kļūst redzami. Piemēram, tagad es biju bērns, mani radinieki teica, cik tu esi liels izaudzis, un man likās, ka es neaugu. Tāpēc, ka es katru dienu sev redzēju spogulī, un man nebija jausmas, ka es augu. Viņi atnāk, oi, reku, tu liels esi izaudzis. Es atceros, ka tu bija tāds maziņš. Tu esi tik liels izaudzis. Bērniem arī grūti paciesties. Kad es izaugšu liels? Nevar izaugt liels vienas dienas laikā. Prātiņam arī jāizaug lielajam. Un garīgi augļi viņam arī izaug, bet tas notiek pamazām Dievam darbojoties ar savu vārda palīdzību mūsos. Tāpēc mēs apmeklējam Bībeles stundas, klausamies, cenšamies saprast. Tas ir svarīgs process, jo tad tas paliek kaut kur mūsu atmiņā. Ja tas paliek kaut kur mūsu atmiņā, tad Dieva vārds sāk ietekmēt mūsu rīcību. Un ja mēs rīkojamies pretēji, tad Dieva vārds rada mūsos vainas sajūtu. Tas mums saka, ka mums ir nezāles. Grēki, kuri jārada vai ārā. Un
tad mēs dodamies lūkšanā pie Jēzus Kristus, kas par mums ir miris. Un piesaucot viņu vārdu, sūdzam grēkus. Saņemam grēku piedošanas, lai tās nezāles aug. Nezāles, protams, ir tāpēc nezāles, ka mums ir grūti izrauēt. Grēki ir jāsūdz katru dienu. Piedošanas vārdus mēs saņemam dievkalpojumā, ja grēkus mēs sūdzam katru dienu. Dieva vārds ir jāatkārto. Mēs atkārtojam 3 reizes gados, reizi 3 gados visu mācību. Tāpēc, ka gluži tāpat kā ar laistīšanu nepietiek vienreiz aplaistīt graudu, viņu vajag vairākas reizes aplaistīt ar to pašu ūdeni. Arī mūsu atmiņu vajag stiprināt atkārtojot. Jau reizreiteri mums nācās iemācīties atkārtojot. Arī Dievu baušļus jāiemācās atkārtojot. Arī ticības apliecība jāiemācās. Mūsu Tēvs debesīs atkārtojot jāiemācās. Un jāturpina atkārtot. Kamēr mēs zinām no kālos, tad mēs saprotam to. Jo vienmēr gan baušļi, gan ticības apliecība pamazām tiek izstāstīta dievkalpojumos un bībeles stundās. Un tad jau tas, ko mēs runājam, ko mēs ticam, jau kļūst par mūsu dzīves sastāvdaļu. Piemēram, es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju. Ja es tiešām ticu tam, ko Bībele saka, es zinu, mans Dievs, kam es dzīvoju, un kas ir mans Tēvs, ir visvarens Dievs. Mans liktenis ir viņa rokās. Kas man no viņa atraus? Kad es dzirdu par Jēzu Kristu, par pestītāju, kas ir mani mīlējis un pie krusta nomiris manā labā, tad es saku, brīnišķīgi, ka ir tāds Dievs, kurš mani mīl vairāk par visu. Un pat par mani ir miris. Viņš manus grēkus piedod un negrib pieminēt manas vainas. Un tad, kad es dzirdu par svēto garu, kurš grib man svētu darīt, tad es arī esmu priecīgs. Tas nozīmē, ka Dievs par mani rūpējās. Jo ir labi, ka tas aug parādījies tas dēstiņš kā ticība, bet viņš ticība jāaudzē lielāka. Labi, ka svētais gars ar mani darbojās. Labi, ka man ir Dieva vārda. Labi, ka lūkšanās viņš atbild par mani aizlūdz un ka es varu lūgt par citiem. Un svētais gars manu ticību dara lielāku. Un līdz beidzot mana ticība sāk parādīties vārdos, darbos. Un kas pats būtiskākais, ka man pat domās ir mana ticība uz Dievu. Ka manā sirds patvērumā iekšā ir Dievs. Ka es nevis ar sevi sarunājos, kā ar gudru cilvēku bēgu brīžos, bet ar Dievu. Kā viņš ar mani dzīvo kopā, nevis kaut kur atsevišķi. Ka es nevis pie viņa pieeju klāt reizi svētdienā, bet katru dienu dzīvoju Dievu priekšā viņa klātbūtnē. Ļoti brīnišķīgi, ka mums ir šāda ticība, un to svētais gars mūsos radā ar šiem vārdiem. Nostiprinot mūsos šo ticību, ka Dievs ir mūsu dzīvē visu laiku. No dzimšanas, tad, kad viņš ir atpestījis, un līdz nāves brīdim viņš mūsu veidos, lai būtu augļi Jēzum par godu. Kādi ir šie augļi? Tie vispirms ir ticība, ka mēs ticam viņam. Otrs, tie ir gara augļi. Tur ir mīlestība, tur ir miers, tur ir prieks, tur ir lēnprātība un labprātība. Tad mēs sākam iegūt kaut ko no Dieva atpakaļ, ko pazaudējām. Ādams un Ieva zaudēja to visu. Svētais gars grib mums to visu dabūt atpakaļ. Un šie augļi aug pamazām. Un tas ir ļoti labi, ka tad, kad mūsu dzīve beidzās, ka šie augļi būtu redzami arī citiem cilvēkiem. Un ka viņi varētu teikt, zini, Jāni vai Pēteri, es atceros, ka mēs ar tevi satikāmies, jā. Un es redzu, ka Dievs tavā dzīvē ir daudz darbojies.
tev ir daudz labu augļu. Tā ir laba līdzība. Un lūk, tātad mēs šos Dieva vārdus dzirdot, pamazām tiekam pārvērsti atpakaļ pēc Dieva tēva un līdzības, kļūstam līdzīgāk Jēzum Kristum. Un tas jau ir tas, ko debesu Tēvs grib, ka mēs kļūstam viņa dēlam līdzīgi. Tāpēc mēs lūdzam Dievu, lai tas tā notiktu. Mēs atrodamies lūkšanā, un šīs dienas vārds lūdziet, tad jūs dabūsiet, runāja par to, ja mums ir bijis grūti ar Dieva vārdu saprašanu, veltīsim vairāk laika lūkšanai, lai mēs saprotu Dieva vārdu. Jums ir grūti uzmanību koncentrēt. Lūksim, lai Dievs dod mums tādu uzmanību. Tu pat Bībeles stundas laikā, ja tev liekas pa garu un tev grūti ir, labi apstājies uz īsu brīdi, novērs savus acis no tulka, bet tādā brīdī pievarot viņus lūdz Dievu. Palīdz man saprast, palīdz man uztvert viņu, palīdz man sakopot uzmanību šī laikā. Jo tavu vārdi ir īpaši, tie nes garīgus augļus. Lai tāda lūkšana ir mūsu sirdīs, ka Dieva vārdu saimā.